9. martā vairāki uzņēmēji, pašvaldības un banku pārstāvi, kā arī citi interesenti, bija sapulcējušies Ogrē, lai klausītos Svedbank galvenā ekonomista Latvijā Mārtiņa Kazāka lekciju par šī brīža situāciju Latvijas ekonomikā. Viņš klātesošos informēja gan ar Latvijas, gan pasaules šī brīža tendencēm ekonomikas jomā. Ja mēs skatāmies uz Latviju, tad Latvijas ekonomika aug, diemžēl tā izaugsme ir tāda, diezgan remdena. Ja, mēs augam vidē pa kādiem 3%, kas nav slikti, ja mēs salīdzinām ar pārējām Eiropas Savienības valstīm, bet ja mēs gribam sasniegt Eiropas Savienības vidējo līmeni tādā ticamā nākotnē, tad tie 3% viennozīmīgi ir par lēnu. Līdz ar ekonomikas augšupeju vērojam arī bezdarba līmeņa samazināšanās. Šobrīd bezdarba līmenis jau ir noslīdējis zem 10% un iespējams, ka bezdarbnieku skaits vēl turpinās sarukt. Ekonomikai turpinot augt, tas bezdarba līmenis turpinās pamazām sarukt. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mājsaimniecībām spiediens uz algām būs pozitīvs un tie ienākumi pamazām augs. Ja? Vairāk no tā iegūs iedzīvotāji labākām prasmēm. Ja? Un tur, kur tā ekonomiska aktivitāte ir spēcīgāka, galvenokārt ap Rīgu un citiem galvenajiem reģionu centriem. Ja mēs skatāmies reģionu griezumā, tad viennozīmīgi Latgalē tas bezdarbs, kas tiek reģistrēts, vēl ar vienu ir augstāks. Rīgā un pierīgā, kur tā ekonomiska aktivitāte ir lielāka, un kur tas darba tirgus ir uzsilis jau vairāk, tur bezdarbs ir krietni zemāks, un jo īpaši zemes ir bezdarbs, ja mēs skatāmies uz augstāku prasmu līmeni. Tā kā iedzīvotājiem, kur prasmu līmenis ir labāks, iespējas saņemt algu kāpumu ir krietni lielākas, jo darba tirgu viņi ir pieprasītāki, un tādi cilvēki ir krietni mazāk nekā zemāku prasmu sniedzēja. Līdz ar to, ja jūs gribat redzēt, lai jūs ienākumu augstu straujāk un ir lielāk, uzlabojiet savus prasmus. Tas viennozīmīgi atmaksāsies. Lai gan kreditēšana joprojām ir visai vārga, tāpat arī struktūra fondu apguve, Mārtiņš Kazāks norāda, ka arī šajā jomā vērojama lēna, taču pozitīva augšupeja. Ja mēs skatāmies uz kopējo kredīta apjomu, tad diemžēl, ko mēs turpinām redzēt, ka kredīta apjoms turpina sarukt. Jā, ir jaunā kreditēšana un tā ir diezgan aktīva, bet kopumā jaunisnieto kredīta apjoms ir mazāks nekā veco kredīta apjoms, kas tiek atmaksāti. Jā, līdz ar to tas kopējais kredīta apjoms turpina sarukt. Bankas grib kreditēt, jo citādāk, teiksim, to peļņu nopelnīt ir diezgan grūti, bet tā kreditēšana vēl ar vienu ir diezgan tāda, ja es teiktu, vāja, un tam ir vairāk faktoru. Viena lieta ir tāda, ka, lai gan gribās kreditēt, bet pieprasījums daudzos gadījumus vēl diezgan vājuši uzņēmumi, ir diezgan kūtri kreditēties, struktūra fondi kavējās, Eiropā tā ekonomika arī nav ļoti spēcīga. Ja? Līdz ar to ir zināma nenoteiktība. Otra lieta ir tāda, ka arī, diemžēl, ēna ekonomikas izplatība arī kavē kreditēšanu, jo ja nav skaidra šīs naudas plūsmas, tad ar kreditēšanu ir grūti, vai no tie kredīti ir ļoti dārgi vai no nepieejami. Piemēram, mēs skatāmies uz mājsaimniecībām, ja iedzīvotājs iegūst ienākumus no ēna ekonomikas un tie nav pierādām valsts ieņēmuma dienestā, tad, piemēram, hipotekāro kredītu pret tādu ienākumu plūsmu izliekt nevar. Līdz ar to tas ēna ekonomikas eksistence nozīmē, ka daudzos gadījumos tie kredīti vienkārši ir nepieejami. Ja? Bet kopumā, protams, bankas arī ir kļuvušas piesardzīgākas, jo iepriekšā krīze bija ļoti sāpīga. Ja? Tā kā pašlaik tā kredīta aktivitāte tāda, ka bankas grib izsniegt, bet ir piesardzīgas iedzīvotāji un uzņēmumi savukārt ir piesardzīgi tos kredītus ņemt. Ja? No ar laiku tai aktivitātei būtu jāpieaug un cerams, ka šogad jau pamazām tas kredītu kāpums ieies plusos, ja? Ka tie mīnusiņi beigsies un tas kredīta portfels šī gada nogalē kaut kur varētu aiziet plusos. Cerams. Viena no šī brīža aktualitātēm daudzviet pasaulē ir bēgļu krīze, kas satrauc lielu daļu iedzīvotāju. Mārtiņš Kazāks ir pārliecināts, ka šie notikumi tā īsti Latvijas ekonomiku neietekmēšot, taču zināmu ietekmi uz Latviju kā tādu tas varētu atstāt. Tiešā veidā bēgļu krīze Latvijas ekonomiku neietekmē praktiski nemaz, bet ietekmē to ārējo vidi. Ja mēs redzam, piemēram, dažiem no mūsu tirdzniecības partneriem, tā kā Zviedrijai, liela ieplūda bēgļu skaita ziņā, ko nozīmē, tas nozīmē, ka ekonomiska aktivitāte straujāk. Tur ir jābūvē mājokļi, viņi patērē vairāk, līdz ar to tas dažos mūsu tirdzniecības partneros uzrauga pieprasījumu uz augšu. Un tas mums dod iespējas kaut ko pārdot vairāk, uz šiem tirgiem. Taču kopumā tas risks ir negatīvs. Ja Eiropa nespēja savstarpēji vienoties par
bēgļu jautājumu. Tas nozīmē, ka katra valsts vairāk un tā ielien savā čaulā, ja, un saka, nu jūs ar tam problēmām paši tieciet galā, tas sliktās lietas un tas izmaksas mēs gribam tikai to labo. Un, piemēram, no Latvijas puses skatoties, nu tā nostāja daudzos gadījumos ir, nu, manuprāt, nekonstruktīva, ka mēs sakam, bēgļi, jā, bēgļi ir Dienvidu Eiropas un Centrālās Eiropas jautājums. Ja? Tas nav mūsu jautājums, paši tieciet ar to galā, bet struktūra fondus, tos 4 miljardus, tos gan mēs ļoti gribam. Ja? Līdz ar to nu, mēģināt ēst torti tikai, nu, tikai tas garšīgās lietas, ja? Varbūt ne īsti gudra izvēle. Ja? Līdz ar to mūsu tas uzdevums vairāk būtu skatīties un palīdzēt Eiropai to jautājumu atrisināt. Jā, nevis iestāties savā nostāju, jūs paši tiesiet galā, un tas nav par mums. Jā. Mūsu, ja Latvijas intereses ir ekonomiski spēcīgi un politiski vienot Eiropu. Jā. Tas nenozīmē, ka mums jāuzņem lielākā daļa no bēgļiem, protams, nē. Bet mēs nedrīkstam nostāties tādā pozā, ka tas neatiecas uz mums. Runājot par tuvāko nākotni, Mārtiņš Kazāks atzīst, ka Latvijas ekonomika turpinās lēnām aptuveni par 3% gadā augt, taču tas nebūtu nenozīmējot, ka vajadzētu atslābt. Protams, tas, ka esot vērojumu augšupēji, esot pozitīvi, bet vai ar 3% gadā mēs jebkad pietuvosimies Eiropas Savienības vidējam līmenim. Siežetu veidoja Sintija Lukša, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.